Par zīmola Renault stenda galveno varoni šajā izstādē kļuva kompaktais crossovers Captur, kas angliski nozīmē sagūstīt. Un tiešām šis modelis, kas būvēts uz jaunās paudzes Renault Clio platformas, abur jūs jau no pirmā acu skatiena. Īpaši gribam stādīt priekšā lielāko Renault jaunumu šajā izstādē un lielāko jaunumu šogad auto tirgu – Renault Captur, kas sevī apvieno vienlaicīgi trīs automobīļus – ģimenes hatchbacku, crossoveru un mazo minivanu. Renault Captur starp saviem līdzniekiem izceļās ar īpaši funkcionālu salonu, no kuram ir trīs galvenās atšķirības – bīdāms aizmugurējs sēdeklis, kas ļauj izveidot vai nu pietiekami daudz vietas aizmugurējiem pasažieriem vai ārkārtīgi ietilpību bagažnieku, unikāla lieta – noņemam sēdekļu pārvalku, tad vienu rokas kustību ar rāvieslēdzēju palīdzību noņemam sēdekļu pārvalku, ko jūs varat izmazgāt mājās un uzlikt apakaļ, kā arī unikāla dizaina saucamā cimta nodalījuma, kas ir nevis vienkārši vāciņš, bet izbīdāma ērta liela ietilpības atvilkne. Renault Captur, kā jau tas crossoveram pienākās, ir liels klirens, jeb atalpas līdz zemē, tas pārsniedz 20 cm, kā arī mašīnē ir lieli riteņi, un sumiet to, ka nav nekādas problēmas braukt pa Latvijas bedrainajiem ceļiem, piebraukt pie augstām apmalēm, tad mašīna ir gan pilsēta droša, gan arī piemērota lauku ceļiem. Renault Captur ir iespējams ārkārtīgi plaši personalizācijas piedāvājuma iespējas, tas nomiet to, ka mašīna pieejama, kā šeit redzamais automobīls ar divkrāsu krāsojumu, iespējams jumta krāsojums atšķirīgs no pārējās pirtsbūves, kā arī ļoti plaši izvēlēties moldingus, sēdekļu toņus, iekšējās apdares uzlīmes uz jumta, jūs varat savu Captur padarīt tādu, kā nevienam citam. Renault ir ārkārtīgi droši par savu modeļu augsto kvalitāti, un tieši tādēļ Renault Captur tiek piedāvāts ar rūpnīcas garantiju 5 gadi. Kas ir pats galvenais, tas vispieejams par ļoti pievilcīgu cenu. Renault Captur bāzes modelis sākās no 9500 latiem. Renault Captur tiek piedāvāts ar plašu benzīna un dīzeļa motoru klāstu, automatisko kārbu abiem motoru tipiem. Pie tam ir iespēja automobili aprīkot ar gāzes iekārtu. Kompānija Mūsu Motors Rīga izstādē piedāvāja arī plašu rumāņu ražotāja Dacia budžeta segmenta jaunumu klāstu.